Čau! Mani sauc Sabīne. Tu atrodies Zvaigznē virtuālajā klasē, un šodien es pastāstīšu, kā uzsākt darbu mūzikas programmā Logic Pro. Sākumā nepieciešams izveidot jaunu projektu failu, tāpēc atrodam Logic Pro ikonu, uzējam uz Empty Project un tad Choose. Tagad izvēlamies jebkādu celiņu tipu un spiežam Create. Mans izvēlētais audio celiņš parādījās šeit. Šīs vertikālās līnijas un cipari norāda uz taktu skaitu. Pa kreisi būs meklējama informācija par ierakstītajiem failiem, kā arī papildus efektiem un instrumentiem. Turklāt zemāk būs vieta sīkākai darbībai ar šiem celiņiem. Šis augšējais loks norāda projekta vispārīgo informāciju. Tātad temps, taktsmērs, tonalitāte, un tos var arī pielāgot savām vēlmēm. Audio celiņa platumu var izmainīt vainu šeit vai arī šeit. Pirms turpmākas darbības uzsākšanas svarīgi ir pievienot ārējo skaņas karti programmai. Pretējā gadījumā radīsies problēmas ar signālu ierakstiem un to dzirdamību. To var izdarīt augšējās kreisās puses stūrī uz Logic Pro, tad uz Settings un tad uz Audio. Tālāk šajā logā zem virsraksta Devices, jeb ierīces, atrodas divi rīki Input un Output Devices. Tā kā termins output apzīmē ārēju signālu kustību, un mēs vēlamies, lai signāls tiktu atskaņots nevis caur datorā iebūvētajiem skaļruņiem, bet gan skaņas monitoriem, kurie ir pievienoti ārējai skaņas kartē, izvēlamies logu ar skaņas kartas nosaukumu. Tāpat izdarām arī ar input, kas apzīmē signāla virzību uz programmu. Lai par katras ikonas funkcijām uzzinātu sīkāk, dodoties uz help, tad quick help, Rīks uzreiz parādīs paskaidrojumus, pieskatoties vēlamajām funkcijām. Piemēram, šī ir Record Button. Tagad programma ir sagatavota darbam. Lai uzzinātu, kā izveidot audio un MIDI ierakstus, dodies uz nākamo Zvaigznē virtuālās klases video.